Laipni lūgti Tanzānijā. Labrīt no rīta. Esam brokastis pēduši viesnīcā, bet šorīt mūs pārsteidz ar ļoti stipru lietu. Brokastis arī, protams, salīdzinot, kāds bija Darasalāmā viesnīca un kāda šeit, nevar salīdzināt. Protams, šeit bija diezgan mazāk izvēle, ko ēst, bet ar visu to mēs arī esam pēduši. Tagad mūsu jaunieši gidi ir klāt un savāca mūs no viesnīcas, un mēs tagad dodamies uz laivu, lai dotos uz Turtles salu. Sauc Praisona sala, bet it kā nekādas saistības neesot ne ar cietumniekiem. Ja nu vienīgais mēs tagad vedam izbijušus koronas slimniekus uz turieni un paši arī. Bet nu ko tūlīt redzēsim Lelde. Var apstīties, kā Lelde baidās no braucienas ar laivu. Sabijusies. Laiviņas izstās ļoti foršas, interesantas. Protams, ja būtu ļoti glaunas jahtas, tas nebūtu atkal tas nebūtu interesanti, tas nebūtu pārafrikāniski, bet ļoti būs interesants piedzīvojums, ļoti ceram. Un ļoti arī ceram, ka tajā Turtles salā mums vairs nelīs lietus. Ar šādu zvejas laivu šis brauciens aizņēma aptuveni 40 minūtes. Kādam tas bija jautrs piedzīvojums, bet kāds solīja vairs savā dzīvē ar tādu laivu nekad vairs nebraukt. Viņi jau, kas sāk slīgt tā laiva, tad jau viņi vairs tā nešoposies. Ekskursija uz Bruņurupuču salu nebija no manām mīļākajām ekskursijām. Man nepatika tas, kā nokļūst līdz tiem Bruņurupučiem. Protams, viņi dzīvo uz salas, un tur ir jānokļūst ar laivu. Un mums tieši trāpījās, ka tajā dienā ir diezgan viļņains, nepatīkams. Tas brauciens bija viļņains diezgan tāds. Tā laiva, protams, nav jau nekāda jahta, kā mēs iedomājamies. Tur vienkārši veca koka laiviņa, tur 100 reizes pārkrāsota, neliels jumtiņš virs galvas, ja, un tas ir arī viss. Tā kā man bija tas nedaudz bailīgi, bija jābrauc arī diezgan ilgi, kad pusstundu, viņi tur knapi kustējās tā laiva, bet galā nonācām, apakaļ ar mēs nonācām, beigās jau viss labi. Čangu sala, pazīstama arī kā Kibandiko cietuma vai karantīnas sala, ir neliela sala, kas atrodas 5,6 km uz ziemeļrietumiem no Akmens pilsētas, Zanzibārā. Sala ir tikai 800 metri gara un 230 metri plata. Čangu nosaukums ir cēlies no zivs, kuras šeit jūrā ap salu ir ļoti daudz. Sala nebija apdzīvota līdz pat 1860. gadam, kad pirmais Zanzibāras sultāns Maids bin Saids to atdeva 2 arābiem, kuri to izmantoja kā dumpīgu vergu cietumu, pirms tos nosūtīja uz ārzemēm vai pārdeva vergu tirgu Zanzibāras Akmens pilsētā. Tāpat arī šī sala darbojas kā koraļu raktuve. Esam nokļuvuši līdz Bruņurupuču salai. Nepilnas 30 minūtes un esam klāt. Protams, šodien liels vējš, lai mūs nedaudz pašūpoja tā zvejnieku laiviņa. Bet tūties esam klāt un tūlītām iesim skatīt lielos Bruņurupučus. 1919. gadā Šeišalu salu gubernators uzdāvināja Čangu salai 4 aldabras milzu bruņurupučus. Šie bruņurupuči ātri izauga un līdz 1955. gadam to skaits bija aptuveni 200. Tomēr cilvēki sāka zagt bruņurupučus, lai tos pārdod uz ārzemēm kā mājdzīvniekus vai pārtiku, un to skaits strauji samazinājās. 1988. gadā bija apmēram 100 bruņurupuči, 1990. gadā 50, bet līdz 1996. gadam tikai 7, un 1996. gadā salā tika nogādāti vēl 80 inkubējumie mazuļi, lai palielinātu to skaitu. Suga tagad tiek uzskatīta par aizsargātu, un Starptautiskā dabas aizsardzības savienība to ir iekļaujusi sarkanajā grāmatā. Vairāk bruņurupučus, galvenokārt mazuļus, turpina nogādāt uz salu no citām vietām saglabāšanai. Salā ir arī īpašs fonds, kas rūpējas par bruņurupuču labklājību. Apmeklētāji var aplūkot, paglaudīt un arī pabarot bruņurupučus.
Protams, tas bija ļoti interesanti un aizraujoši. Viņi ir nenormāli milzīgi. Viņiem ir pāri pa 100 gadi daudziem no viņiem. Uz viņu tām bruņām virsū ir tie skaitļi, kas uzrakstīti, tie nozīmē tos viņu vecumu. Protams, tas bija viss forši, interesanti to visu redzēt, bet arī tas, ka tā Bruņurupuču sala bija tāda nedaudz vilšanās mums abiem ar Ivaru, kā mēs pēc tam runājām, jo mēs tā iedomājāmies, aizbrauksim salā, tur smuki smiltiņās, Bruņurupuči staigā, tur mežiņš, džungļi un tā tālāk, bet īstenībā tā nebija, tie Bruņurupuči bija tādā iežogojumā. Cilvēki tur varēja iet pie viņiem klāt, jā, un pabarot un tā, bet viņi bija iežogojumā, lai viņi, izrādās, viņi neiet uz jūru, nedrīkst tā kā nokļūt jūrā. Un visi tie apstākļi tur viņiem bija tādi diezgan netīri, nesakopti, un tas tā kā mums tā nepatika. Bet tā jau, protams, vajadzētu to redzēt, un tā ir viena no top ekskursijām, atrodoties Stonetownā, uz kuru aizbraukt. Un tāpēc arī tā vilšanās, ka tā ir tāda vieta, kur vienmēr turisti brauc, un kad tie darbinieki, vai kad tam, kas tā sala pieder, ka nevar sakopt to. Pēc 1890. gada Zanzibāra kļuva par Lielbritānijas protektorātu, kā rezultātā 1891. gada oktobrī par pirmo Lielbritānijas ministru tika iecelts Lloyds Maķus, un jau 1893. gadā Zanzibāras valdības vārdā no saviem arābu īpašniekiem atpirka šo Čungu salu ar nolūku uz tās uzcelt cietumu. Cietumā bija paredzēts izmitināt vardarbīgus un atkārtotus noziedzniekus no Āfrikas kontinentālās daļas, kas toreiz atradās Zanzibāras jurisdikcijā. Bet neskatoties uz to, ka cietuma ēkas tika pabeigts 1894. gadā, un kā rezultātā sala kļuva pazīstama ar nosaukumu Cietumu sala, tomēr ieslodzītī tā arī nekad šeit netika izvietoti, bet tā vietā tā kļuva par karantīnas punktu Dzeltenā druģa gadījumos, jo Lielbritānijas varas iestādes bija noraizējušās par slimības epidēmijas risku, kas varētu ietekmēt Akmens pilsētu, kas toreiz bija Austrumāfrikas galvenā osta, un, lai apkarotu šos draudus, Čangu tika pārvērsts par karantīnas salu, kas kalpoja visām Lielbritānijas teritorijām Austrumāfrikā, un vecais cietums tika pārveidots par slimnīcu, bet jau 1923. gadā salu oficiāli pārdēvēja par karantīnas salu. Lai arī šodien laiks mūs nelutināja ar karstu sauli, tik un tā nenopeldēties šajā salā būtu grēks. Tādēļ lielākā daļa mūsu komandas devās baudīt ūdenspriekus un medīt mazos krabīšus, kas simtiem rāpo pa klinšu sienām. Nē, taču, droši. Tev skolotājai tak vispār neklādīs. Viņš nobīsies. Reik ir lielie. Pats, viņš mums teica uzskatīt. Mums labs materiāls. Tas nekoš, ne? Nē. O, kā mēģina. Nē. Vēl nesāp. Tagad aizķēra. Tagad aizķēra, jā. Tikai man... Paņem vēl kāds. Kas kā balts pilnīgi palika. Ai, kāja noplīsa. Kāja noplīsa viena. Kur ir priekš, kur ir? Au, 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 au! Au! Nu labi, es taču neko nedarīšu, tev tik. Nopeldējušies, slapi un priecīgi dodamies atpakaļ uz Akmens pilsētu. Pa ceļam mūsu blondās draudzenes un gidi samainās ar telefonu numuriem un sarunājam ar gidiem, ka viņi mūs aizved nopirkt telefonu simkarti, uz lielveikalu un uz tirgu nopirkt vietējos augļus.
Zanzibāras akmenspilsēta, jeb Stontona, ir vecākā Zanzibāras daļa. Tā ir bijusī Zanzibāras sultāna galvaspilsēta, garšvielu, kā arī vergu tirdzniecības centrs, kas uzplauka 19. gadsimtā. Akmenspilsētas sirdi pārsvarā veido šauru aleju labirints, kuru rindo mājas, veikali, tirgi un mošejas. Tā kā vairums ielu automašīnām ir par šauru, pilsēta ir pārpildīta ar velosipēdiem un motocikliem. Akmenspilsētas arhitektūrā ir vairākas atšķirīgas iezīmes no arābu, persiešu, indīšu, Eiropas un Āfrikas tradīcijām. Šī iemesla dēļ 2000. gadā pilsēta tika iekļauta UNESCO pasaules mantojuma sarakstā. Nosaukums Akmenspilsēta ir cēlies no koraļa akmens kā galvenā celtniecības materiāla, kas ir izmantots māju būvniecībā. Svaigi krāsotas mājas šeit var redzēt reti, klimats dara savu un ēkas pārsvarā izskatās kā viscaur sapelējušas. Akmenspilsētas māja pazīstamākā iezīme ir smalki dekorētas koka durvis ar bagātīgiem kogriezumiem, dažreiz ar lielām Indijas tradīciju un misiņa redzēm. Var atšķirt divus galvenos durvju veidus. Indijas stila durvīm ir noapļotas redzes, savukārt Omānas arābu stilā esošie ir taisnas stūrveida. Lielveikals izrādās ir pavisam neliels veikals, kurā nevar nopirkt pat maizi, bet tirgū sapērkamies augļus, ko vēlāk baudam viesnīcā pie baseina un vēl dažas turpmākās dienas. Labrīt no rīta. Šodien ir 4. jau mūsu ceļojuma diena, kad mēs atrodamies šeit, Tanzānijā, Zanzibārā. Un tad tagad ejam brokastīs. Šodien šajā viesnīcā mums ir noslēdzošās brokastis. Šodien mums ir interesanta diena priekšā, jo mēs īrēsim mašīnu un brauksim pa otru pusi, pa kreiso pusi, tā kā ir Anglijā. Mēģināsim, riskēsim, skatīsimies, kas mums sanāk. Bet patreiz ejam brokastīs. Pēdam brokastis, krāmējam savus čemodānus un dodamies projām, parādīsim, kā mums jāiet uz brokastīm, pa kādām smukām koka kāpnēm ir. Kādas interesantas durvis. Ļoti daudziem apartamentiem ir nosaukumi. Mums ir numuriņš, bet daudziem ir nosaukumi. Tipu tip. Un uzreiz ir apraksts, kas tas tāds ir bijis, kad viņš ir dzīvojis. Vēl viens numuriņš tepat blakus, Vasco da Gama. Nu, tie, kam ir nosaukumi, tie, protams, ir labāki numuriņi par tiem, kas ir vienkārši numurēti.
Un lejā mēs vēl redzējām, bija numuriņš arī Freddie Mercury numuriņš. Un te patām uzreiz pie paša restorāna. Un brīt. Šajā viesnīcā no eiropiskajām brokastīm ļoti maz, kas ir. Es paņēmu ķirbi ceptu, man liekas, sīpoliem, kartupeļi, vienkārši tādu, parastie kartupeļi, tikai sarkani, es nezinu, kaut kādā mērcē laikam. Pupiņas ir kokostrīkstu mērcē, un brokastīs pat jūras veltes ir karī mērcē. Un es vienmēr ņemu arī ingvera tēju, kafiju un sulas gan viņiem te ir baigi garšīgās, kaut kāda tropisko augļu sulu, ļoti garšīgas sulas, jā. Es vēl spiežu vairāk uz augļiem. Paņēmām augļus, pasūtījām omleti, maizīti un man cep pat reizi pankūkas. Es pasūtīju omleti, teicu, lai pieliek visu, izņemot sēnes un ielika visu. Man liekas, neko tik asu es neesmu veids dzīvē. Tu droši vien domāji, tā ir paprika, tie bija jalapeno ar pipari. Kaut kas ir tik ašs. Ai. Kaut kas ir tik ašs, ka nav iespējams neko pateikt. Ir pat raku. Ir jāsūta citu omlete. Bez nekā. No. Tikai ar sēnēm. Izīrējām šādu 8-vietīgu busiņu. Šoferis pieveda klāt pie viesnīcas, Ivars parakstīja dokumentus. Un tagad vēl mums jāmēģina tie visi čemodāni sabāzt tajā busā. Satiksme te ar tāda diezgan interesanta. Tā kā mums jautri šodien ies, kamēr Ivars iepraktizēsies. Bet busiņš tīra neko izskatās. Tur mums jāpārkārto, reku tie mazie čemodāni, te būs jāliek. Un tur pa vidu tie lielie. Nākamajā dienā mums bija sarunāts, ka mēs esam pasūtījuši mašīnu, busiņu. Sākumā, protams, uz grupu mēs gribējām ņemt 2 mašīnas. Tādēļ, kad Zanzibārā dzīvosim mēs vairākas dienas atsevišķi, bet beigās sarunājām vienu busiņu, lielu Toyotas busiņu, kur kaut kādīgi mēs salikām visas somas, reāli mēs tā kā puzli likām. Tā, lai līdz pēdējai somai, lai sanāktu, visus salikām tiešām un visi 8 cilvēki mašīnā sanāca, kad varēja iekāpt, nevajadzēja 2 stūrēs taisīt, kā arī bija ieplānots plāns B it kā. Un pirmais, ko devāmies, mēs devāmies apskatīt vergu tirgu, kas ir Stonetownā, jo iepriekšējā dienā mēs nedaudz nokavējām, mēs ieradāmies, vai pat vēl 2 dienas iepriekš mēs bijām, ja, un nokavējām. Pirmais izbrauciens. Tā. Tik neiebrauc tajā ieliņā, kur ir tik šauri, ka tik... Ivar izbraucam caur tirgu. No, tā kā vakar tas tur brauca. Es redzēju, ka tas ir iespējams. Tas jau bija tāds pats apmēram. Nu, ko nevari? Slabo? Bet jau nākošajā sērijā dosimies uz salas otru krastu, bet pirms tam vēl apskatīsim slaveno vergu tirgu Akmens pilsētā un pa ceļam iebrauksim garšu ielu audzētavā ar nosaukumu Big Body, kur omulīgs, laipns un pat ļoti jautrs gids mums izrāda savas plantācijas, un šīs ekskursijas laikā tiešām uzzinām daudz ko jaunu. Bet dienas otra puse mums paiet, kamēr tiekam līdz savai viesnīcai, jo mēs nebijām gaidījuši, ka būs jābrauc pa tādiem ceļiem.